Intervija ir aizdītās NHL sezonas finālisti Kasparu Daugaviņu. Sveiks! Čau, čau! Sāksim ar vasaru. Ko tagad vispār dari? Tagad sāku atsākt treniņus atkal. Atpūtos pāris nedēļas un tagad jau jāsāk. Šogad tāda īsa vasara sanāk un maz atpūta. Uzreiz var teikt jātrenējās. Kur tagad trenējies? Kopā ar dažiem spēlēm, kas vēl nav aizbraukuši vai parakstījuši līgumus Eiropā, vai tad kopā ejam uz trenažeru zāli, uz stadionu un tad arī slidojam kopā. Vien paši vai ar treneriem? Vien paši mums sprukta kā treneri. Labi, tad sāksim ar to. Kāpēc vispār izdomāji sākt nodarboties hokeju? Tas jau laikam bija, nezinu, tāds bērnības sauciens, laikam ziemās vienmēr uz dīķi spēlējām hokeju, vasarā futbolu spēlējām mežā. Hokejs man patīk labāk, sanāca labāk laikam arī, un vienmēr tad arī bija izlases čempionāti, ko skatījās visi, un bija arī spēles, kur tiku dzīvējā paskatīties izlases uz sporta pili, kad tētis dabūja biļetes un gājām kopā, un tāpēc tā iepatikās. Ļoti gribējās arī būt. Un kurā gadā tas apmēram bija? Es jau nezinu. Tagad bija Dinamo vecais vēl? Nē, es vēl. Tā kā bija Dinamo vecais, es vēl biju tikko piedzimis. Tā kā, tas bija kaut kāds 95. gads, kad man tā ļoti patika izlases skatīties. Man bija 7 gadi laikam, ka jau no tā laika es atceros, ka es sekoju līdzi katram čempionātam un čipšus pirku un vācu kartiņas, kas bija iekšā tajos čipšos ādažus ar spēlētājiem. Tā kā, tad pēc tam jau pamazām pats ievilkos hokejā. Kur tu sāki spēlēt vai kur treneri? Pirmo reizi es sāku slidot pie Ojāra Rodas, tur bija Daugavas stadionā, viņam bija tādi tā kā individuālie treniņi un kopā ar draugu viņa tētis mūs aizveda tur un sākām vienkārši vienreiz nedēļā tur pie viņa slidot Daugavas stadionā. Tur bija tāda tā kā trešdaļa ledus viņam un bija vairākas grupas, 3 grupas bija. Bet pie viņa gāja tur daudz spēlētāji tīri uz slidošanu un uz tehniku strādāt. Tā kā individuāli? Individuāli treniņi. Tad viņš arī visu iemācīja tādā ziņā slidošanu, tehniku un pēc tam jau aizveda tālāk. Tēti pie skudras bija uz pāris nedēļām. Tur man neņēma tā kā sastāvā, teica, ka es nedaru. Bija pa jaunu vai? Nē, es biju savu vecumu. Nezinu, viņš īpaši negribēja neko mainīt savā komandā. Un tad tur aizbrauc uz vienu turnīru. Bija rezultatīvākais komandā, kaut gan viņš īpaši negribēja, lai es spēlēju. Un tad jau Bistrovs Vladimirs izveidoja komandu Dinamo 88. Un tā mēs tur sākām visi. Kopš tā laika tad jau līdz prombraukšanai uz Maskavu bija pie viņa. Un tad arī kaut kad bija Rīga 2000 arī kaut kādu laiku spēlēja? Tas bija vienu gadu bija Maskavā, aizbrauc uz CSK jauniešu komandu un tad pēc tās sezonas atgriezos Rīgā jau. Tas bija tas gads, drafta gads, kur nospēlēja Rīgā, bijām nometnē, Šuplers paņēma komandā. Un tad jau pasaules čempionāts, tad nodraftēja un tad prom uz Kanādu. Kāpēc izdomājāt doties tieši uz Krieviju, tur CSK? Kāpēc nepalika Latvijā? Es nezinu, tāpēc, ka Latvijā jau bija tādā ziņā, kad cik man bija 15 gadi un bija nospēlēts tas pirmais U18 pie 2 gadu vecākiem čaļiem. It kā bija labi jāspēlēt, bet tad jau arī teica, man aģents teica, lai dabūtu kaut kur izaugt un paspēlēt augstākā līmenī un pārbaudīt sevi, tad bija jābrauc prom no Latvijas, jo tā savstarpējā konkurence nebija tik liela kā citās valstīs, tāpēc arī tas lēmums bija tāds braukt prom uz Maskavu. Cik gados tev bija aģents pirmais? Tas bija tieši tas gads, 15 gadi man bija. Un kā tur aizbrauc, tur bija smagi treniņi vispār? Jā, tur bija tādi ritīgie armijas treniņi. Es atceros, ka
Es biju aizbraucis, tur Bārtulis iepriekšējā gadā bija spēlējis, un tad viņš arī vēl tur bija uz vietas. Un tad bija tā kā fanu kluba nometne, un tur mēs mirām nost diezgan smagi, un tas 2-3 nedēļas bija tā, ka kājas lūza un sāpēja, un nevarēja ne paiet, ne pa trepēm uzkāpt, tāpēc. Kā viss tas bija kā jau Krievu nometnēs, tā kā tas vienmēr nāk pa labi iziet tādam cauri. CSKA skola tā kā ielika tev kārtīgi pamat, jā? Es domāju, ka jā, fiziskās sagatavotības un arī varbūt tas morālais, kur nepadoties, jo tur bija tā, ka čakarēja no visām pusēm, ne tikai mani, bet vēl daudz salūza un aizbrauc vienkārši projām no nometnēm, un tas varbūt tev iedeva tādu skolu, vai vienkārši, ka tu zini, ka tad arī, ka neiet ne spēle, ne varbūt ne garīgais nav, tad tāpat jāturpina cīnīties. Varbūt tas bija tāds lielākais, ko es tur iemācījos, un cīņa pašam ar sevi dzīvot Maskavā 15 gados. Jā, tas ir diezgan smagi prom no mājām. Jā, mēs bijām kā 2 latvieši, pat 3 tur Kulda arī bija, bet viņš citā vietā dzīvoja. Mēs ar Grunmanu dzīvojām kopā. It kā 2, jā, ir foršāk, protams, labāk nekā vienam, bet tāpatās arī uznāk savam melnieka, neko negribās darīt, un tad tur tā cīņa aiziet. Tur spēlēja, trenējās arī tādas zvaigznes kā Sergejs Širokovs, Tihonovs, Belovs aizsargs, kādi viņi tur bija, vai tā īpaši nepievērš? Nē, mēs kopā visi trenējāmies, spēlējām kopā, jo viņiem arī tajā gadā tas bija lokauta gads, un it kā tur bija daži, kam iedeva pāris spēles uzspēlēt lielajā komandā Paršinam, Širokovam, bet tā pārsvarā mēs visi bijām farmklubā, un cik es nospēlēju tikai kaut kāds 23 spēles tajā farmklubā, bet kopā izbraukumos braucām un spēlējām. Bija daudz, lielākā daļa no tās komandas spēlē tagad KHL. Diezgan augsts arī vispār. Jā, tur arī NHL, tur Širokovs laikam spēlēs kaut kādu laiku. Jā, tur spēlēja vairāk, kas mums bija no, kas NHL spēlēja. Aizbrauc tas pats Belovs aizbrauc, Ļamins bija draftēts. Daudz, var teikt, visi bija vai draftēti, vai daži arī ir uzspēlējuši Žarkovs. Kāpēc nepalika Maskavā, kāpēc atbrauc atpakaļ? Tur bija, man bija 5 gadu līgums, un pēc pirmās sezonas viņi nebija, tur tā kā sākās vispār. Sākumā viņi teica, ka tur viņiem naudas nav, lai uzturētu to internātu skolu, kas ir, jo tur visi dzīvojām tādā tā kā komandas bāzē, un nezinu, cik tur var stāstīt, vienkārši varbūt negribēju, un arī nebija man laba sezona tādā ziņā, tāpēc, kad man baigi raustīja, bija farmklubs, un tur visi bija 3-4 gadu vecāki. Tāpēc savu gadu man tur tikai dažas spēles iedeva uzspēlēt, visu laiku pārsvarā tikai trenējos. Tad viņi izreikināja, ka varbūt arī nevajag nemaz. Un, tā kā atskaitīja, tā kā nezinu, bet es tagad tā domāju, ka tas baigi paveicās, jo tas līgums bija, man liekas, uz 5 vai pat 10 gadiem ar viņiem, kad parakstīja. Tā kā varētu tur iestrēgt uz ilgu laiku, bet viss notiek, kā tam jānotiek. Bet daudz pamats vispār tad klubu, tur arī Grunmans laikam pamet. Jā, atstāja Kuldu, bet Kuldam tur bija ar vienu noteikumu, viņam pašam jāmeklē, kur dzīvot, un, jo tas internāts tiešām pēc tam izrādās, ka viņiem tur hokejisti vairs nedzīvoja, palika tikai futbolisti un basketbolisti. Nevar saprast, tur kā gribēju, lai mēs paliekam, bet tajā pašā laikā es uzskatu, ka viņi vienkārši negribēja, lai mēs tur esam. Tur pietiek savu Krievu spēlētāju. Kad tu atgriezies Rīgā, tevi Šuplers gribēja, vai tu pats izdomā, ka grib doties uz 2000? Es nezinu, vai gribēju vai nē. Es vienkārši biju iespēja braukt uz nometni un parādīt sev. Un tad arī bija tāds gads, kad it kā nekur nekas nebija. Vai nu es palieku Rīgā un mēģinu cīnīties par pamatsastāvu čempionu komandā, vai jāmeklē kaut kur atkal braukt projām. Tikko biju atgriezies, tāpēc bija iespēja braukt uz nometni. Arī pirmais gads tā kā profesionāļos būt arī interesanti, tāpēc arī brauc. Un tur mēs bijām daudz cilvēku tajā nometnē.
kaut kā pamazām pa vienam, diviem acījām, tā mēs izcīnījām savu to vietu, daži jaunie 4. maiņā. Ar ko tu biji 4. maiņā? Tas bija Kasparu Sauliet un sākumā ar Bērziņu, pēc tam Bērziņu pacēlu augstāk un man liekas, ka Aigars Ciprus beigās jau sezonas vidū bija mums pa vidu. Bet pārsvarā bija es Sauliet un Ciprus. Kādam gāt jau ir pašam individuāli Rīga 2000? Man liekas, ka sanāca laba sezona. Arī kā pirmais gads pie večiem spēlēja. Kā bija spēlējis pret, bet tā, ka vienā komandā ar večiem nebija spēlēts. Man tur tajā gadā pavisam vienkārši man treneris pienāca pateicis, vienkārši mums 4. maiņai bija apmēram jāmet ripa iekšā un tur kā trakiem suņiem jālido pa to laukumu. Arī sanāca kaut ko samest, kaut kāds 25 punktus savāc, man liekas, tajā gadā. Tas jau diezgan priekš 4. 48 spēlēs vai 23 punkti bija vai kaut kā tā bija. Baltkrievijas. Līmenis arī bija ļoti augsts Baltkrievijas līgā tajā gadā. Viegli nebija, bet mums arī bija laba komanda. Bija interesants gads, jo bija daudz izlases spēlētāju komandā un arī ārzemnieki bija vairāk. Tad bija interesanti. Tas varētu būt viens no iemesliem, kādēļ tu arī tika uz U18 un U20 izlases, ka tu labi tur nodemonstrēji savu spēli Rīga 2000. U18 laikam tas jau bija manu vecumu, tur būtu. Vai pagāj, tas bija, jā. Tur bija U18. Jā, U18 bija, U20 bija sākumā, tad, kad braucām ar 86. gadiem uz Vancouveru. Ar tiem es biju spēlējis iepriekšējā sezonā kopā visu laiku ar Prizmu 86, kad bija. Un tāpēc Znaruks bija treneris, un viņš jau to zināja. Protams, viņš gribēja, lai es pie viņa spēlēju, nevis Rīgā 2000, bet iespēja bija spēlēt čempionu komandā, un tāpēc aizgāju. Tas jau bija loģiski, jo es biju pavadījis iepriekš, es esmu pilnu kopā vienā un tajā pašā maiņā, un ar to pašu maiņu arī mēs braucām uz U20 un spēlēt tajā virknējumā. Bet tam bija U18, tas jau bija mans vecums. Tur, es domāju, tur jautājumi nebija, tur bija visi, kas mēs esam 88, jo 88. gads nav pārāk daudz, mums nebija spēlētāji, un teikt, visi spēlēja. Un tad jau pēc tam bija arī lielā izlase vēl. Un pēc tā U18, kur mēs vinnējām, tad mums kaut kāds 6-7 spēlētājs uzaicināja uz lielo, es atceros, Ventspilī bija nometni viņiem. Tad mēs tur kapājām, kamēr arī tā pa vienam atkrita, iedeva draudzības spēli, uzspēlēt kaut kā veiksmīgi sanāca iznākt laukumā uz pirmo maiņu, uzreiz iemest golu pret Krieviem, un tad kaut kā tur bija Vorobjevs, bija galvenais treneris, Znaruks bija tā kā otrais laikam, vai konsultants, un tad viņi tā paņēma jauno uz kā 13. līdz uz to Rīgas čempionu. Tad arī čempionu debitēja 4. spēlē. Jūs ar U18 izlases devāties uz Ziemeļameriku spēlēt, jā? Nē, tas bija U20, mēs bijām Vancouverā. Tev noteikti tad arī pamanīja aģenti, tur visi. Aģents jau man bija tajā laikā. Skautnes aģents. Skauti, jā, skatījās, bet parasti jau pa tām lejas gala komandām īpaši neko daudz tur neskatās. Un varbūt bija viens plus, tāpēc, ka es ar Ežģelu spēlēju, man nebija 18 gadi, varbūt tad kaut kā paskatījās, ka es biju 2 gadu jaunāks pa visiem. Bet es domāju, ka vairāk bija tas, ka es Rīgas tajā lielajā čempionātā nospēlēju un ar 17 gados tika izlasē un varbūt tur kāds pamanīja, bet to neviens man teicis nav, nezinu kā un kur un pats neticēja, ka man vispār kāds nodraftēs, tā kā. Tev draftēja CHL importu draftā, tad 3. numuru, tas ir diezgan augsts vispār. Jā, bet tas CHL drafts, tas pilnīgi tādā ziņā, vai tu esi pirmais vai pēdējais, neko īpaši nenozīmē. Varbūt tur sākumā parasti. Es zinu, kāpēc es biju 3. tāpēc, ka vienkārši man bija jau sarunāts vispār Western līgā spēlēt. Un viņi bija 59. draftā.
Viņiem nebija nekas cits. Un tad es zinu, ka Maiks samainīja spēlētājus tieši, lai mani dabūtu, jo īpašnieks Otavas īpašnieks ir īpašnieks junior komandai, kur es spēlēju. Un tāpēc tas bija vienkārši, viņi man nodraftēja Otavu sākumā, pirms notiek tas drafts. Un tad viņi gribēja, lai es spēlēju Sen Maikos, nevis citā komandā. Un tāpēc viņiem nācās tur samainīt spēlētāju, lai dabūtu to 3. numuru draftā. Un tad nākošajā sezonā tev bija pirmā Ziemeļamerikā OHL. Kā tur bija viss, kā tur ieradies, kā bija komanda? Ierados, es drusciņi bija treniņu nometnes jau 4. diena, ka es tikai ierados, jo man nepaspēja sataisīt vīzu Kanādas. Un dēļ tā arī es izlaidu Otavas nometni pirmo. Ierados, Krišs jau tur bija uz vietas, viņš jau tur trenējās ar čaļiem un viņš man parādīja visu, kur kas stāv. Viss tas bija jauns, protams. Nebija pierasts, ka tev stāv 100 nūjas, izvēlēs, kuru gribi. Un parasti jau mums Latvijā notiek vienu viedod un vairāk neko tu neprasa. Mēram, tu pat nezinu, uz kuru pusi tev iedos. Tur bija viss tādā ziņā ļoti sakārtots. Bija pilnīgi tādā ziņā ļoti. Bija pārsteigts, cik pat junior hokejā tā profesionāla attieksme bija augstāka nekā, piemēram, mums Rīgā 2000. Mums bija 2 masieri komandā, mums bija tur slidoasinātāji, tur puikas, tad bērni, kam 12 gadi, piemēram, kas ar mīl hokeju, viņi nāk, tur stikliņus notīra ģērbtuvē par to, ka viņi var pēc tam nākt uz visām spēlēm. Tāda attieksme, tas bija tāds šoks sākumā. Pēc tam jau nākamais grūtākais bija pierast pie tā hokeja drusciņa un pie tiem laukumiem. Varbūt tie treniņu nominētos laukumus nejūtu mazos tiek būtiski, jo tas ir treniņš, bet tā kā pirmā spēle bija, ka mūs aizved pēc nometnes uz mūsu mājas arēnu Toronto, kur tur tā halle ir ļoti maziņa, ledus vispār ir ārprātīgi maziņš. Cik tur skatītāji vietas bija kaut kā? 1500, bet pats tas ledus borti bija tik šauri un mazākais laukums visā līgā tas bija. Tur varēja no centra mest pa vārtiem un diezgan labi iespēja iemetīs bija. Tur bija tās pirmās spēles bija diezgan grūti, ka tu pieņem ripu un tev jāpieņem tas lēmums pussekundes laikā. Pie tā bija grūti pierast, parasti jau Eiropā tu ieskrienies dabūni un tad tu vari vēl izdomāt, kur un pāris reizes sanāca tā, ka man nonestajās draudzības spēlēs diezgan ātri. Pirmajā pašā draudzības spēlēs pieņēma ripu, domāju, ka tulītās vidiņā ieiešu. Un tur pat neatceros no kurienes, un tā kā sienā ieskrēju. Tad bija tā, pēc tam jau bija jāskatās. Arī pamācīja treneri, kā ir, kur kas notiek, jo spēlēju Eiropā pa labo malu, tur man ielika uzreiz pa kreiso malu spēlēt. Tāda sīkuma, kas bija jāpierod, bet tādā ziņā man ļoti patika. Tur komandā Džeki uzņēma labi. Vienīgi tas, ka mums tā komanda kaut kā nevarēja savākties. Mums bija ļoti daudz labi spēlētāji, ko daudzas komandas gribēja dabūt savos klubos. Un mums bija, man liekas, 8 spēlētāji, kur pārsniedz 60 punktu robežu tajā gadā. Un mēs palikām pēdējie vispār līgā. Tur treneri nebija, kas savāds? Arī treneri nebija, bet arī, man liekas, komandā nebija tāds. Bija visi tā, ka domāju, ka tas ir tā kā tāds jautrības. Visiem bija jautri. Vinē vai zaudē, un tāpēc varbūt nebija rezultāti. Nebija varbūt kapteinis, mums bija tāds policists, līgā labākais policists, kurš nerunāja ar citiem citreiz, tad jaunos, viņš tur no viņa baidījās, un nebija kaut kāda tāda saliedētība. Bet es tā skatījos, ka arī tie, kur gūst 60 punktus, tagad viņi vispār nekur nav līdz NHL izauguši. Jā, tas ir, Hokejā ir tā, ceļuši tajās junior līgās ir jābūt. Tur skatās, piemēram, ja tev nodraftē kā golu metēji, viņi prasīs, lai tu met golus. Ja tev nodraftē, piemēram, tur zemākā kārtā un viņi domā, ka tu tur būsi spēka uzbrucējs, tu nevari pēkšņi iemest 120 punktus savākt un tad tev ir nodraftējuši kā spēka uzbrucēji un tu neko negribi darīt. Tas tā kā ir grūti izsisties līdz tam NHL, ja tu māki tikai, piemēram, vienu lietu darīt, jo tad tev ir grūtāk kādam darbu atņemt, piemēram, ja tu esi tikai golu metējs.
tev tik vienkārši nebūs, jo tur jau NHL ir golmetējs, piemēram, un tad viņš tev jāizstum malā. Tā kā jābūt tādam vispusējam vairāk, ka tu vari gan spēku spēli, gan bloķēt metienus, gan iemest, gan atdot. Tā kā, lai nav viens stils tavī iekšā, lai tu mēģini mainīties. Junioros to ļoti skatījās. Un jums tā komanda nebija pārāk laba, tādēļ arī tu pamet viņu nākošajā sezonā, tad citur spēlē? Nē, tā bija tā pati komanda. Mēs vienkārši pārbraucām uz citu pilsētu. Mēs pārbraucām no Toronto uz Mississaugu, kas ir tā kā no Vecrīgas aizbraukt līdz Teikai apmēram. Tā kā pārbīdījās, jo mums dēļ halas, tāpēc, ka mums tā hala bija ļoti veca un maziņa, un tad īpašnieks pārpierka citu komandu Mississaugā, tos aizsūtīja vēl tālāk, un mēs iegājām viņu halē. Nomainījās tikai pilsēta. Komandas nosaukums bija tas pats junioros. Nākošajā sezonā tajā pašā klubā, tikai citā pilsētā, tur īpaši nekas nemainījās, tikai hale un arī spēlētāji mainījās. Nē, mums var teikt, visi komanda nomainījās, jo tajā gadā, pirmajā gadā, kad jau saprata, ka mēs play-offos netiksim, tad viņi jau tā kā sāk domāt par nākamo gadu, un viņi izdomāja, ka būs pārbūve vispār visā organizācijā, un visus spēlētājus, var teikt, aizmainīja, un gribēja arī mani aizmainīt, un beigās viņi tā kā prasīja, jo man bija kontraktā, kad ja es piekrītu, tikai tad varēja aizmainīt. Nezinu, to man aģents teica. Un es teicu, ka es gribu arī pacīnīties, un beigās kaut kā, es nezinu, vai tur tajā galā nojuka, vai mūsu galā nojuka, es nezinu, man neaizmainīja, var teikt, atstāja vienīgo jo es vēl varēju līgā vēl 2 gadus spēlēt, tā kā oficiāli. Neko, un tajā nākamajā gadā bija arī mums bija pirmkārt jauns treneris, pie kā es paspēju vēl uzspēlēt AHL pēc pirmās sezonas. Viņš bija tajā komandā treneris pirms tam, tad viņš aizbrauc uz AHL un tad viņš atgriezās. Un tad arī es pie viņa Otavā paspēju vēl uzspēlēt. Tā kā, treneris visu var teikt. Jā, junioros, sākumā AHL, pēc tam junioros, pēc tam Otavā viņš bija otrais treneris. Tā kā, un tad viņš otrajā sezonā junioros bija galvenais, un tad jau tur bija ļoti viss solīdi, kārtīgi attieksmi pret hokeju. Visiem bija sadraftēja jauns spēlētājs. Es jau tur biju, var teikt, viens no vecākajiem komandā pēc tam. Un mēs tikām play-offos otrajā gadā. Vienīgi tas, ka play-offos mēs otrajā raundā, vai pirmajā raundā zaudējām Bramptonai, kas mums bija sīvākie pretinieki, un viņiem bija arī daudz labu spēlētāju, un mēs bijām jauni un drusciņi pietrūka pieredzi, jo mēs viņu laukumā nevienu spēli nevarējām vinēt pēdējo 3 gadu laikā. Tajā. Nezinu, ir tāda citreiz, tur tā arēna, man visiem viņi nepatika, tā kā tāds tumšs iekšā, un nezinu, un viņi vienmēr bija mājas tieši komanda, viņi mājās, var teikt, visas savas spēles vinēja, bet tas bija pret, var teikt, visām komandām. Un tad mēs viņus mājās savās vinējām visu laiku, viņi tur, un viņiem bija mājas priekšrocība, tad viņi 7. spēlē mūs vinēja tur mājās, un tur overtājumā, man liekas. Drusciņi nepaveicās būt pārkāpuši to pirmo kārtu, es domāju, ka mums būtu labi sanācis, jo mums bija labs vārdsargs, bija jauna, bet tāda agresīva aizsargi, un uzbrukums mums bija vienmēr kaut kā videvējs, un kaut kādus gols jau metām. Tu uzņēmies, var teikt, līderu lomu, jā, jo man sanāca, ka mūsu maiņu, var teikt, spēlēja dubult maiņās, jo es biju ar vēl kapteini mūsējo vecākie spēlētāji komandā, un tad arī goli man tajā tā bija laikam labākā sezona vispār. 40 goli bija, tur 70 pāri punkti bija. Tā kā spēlēja dubult maiņās un vairākumu koriģējām ar to kapteini, tā kā bija interesants gads bija. Tad jau bija 3. sezona tur, bet tā bija tāda pusīta tikai pēc AHL. To AHL, var teikt, bija tas, kā meklējis, visur līderis, nebija melnā darba darītājs. Ne tikai. Es vienmēr spēlēju mazākumu, pirmo vairāk, tā kā visu darīju, jo mums tā komanda nebija nekad baigi augšgalos. Piemēram, bija jau tur komandas, kur spēlēja superzvaigznes, Tavaresi un Keini, un tad viņiem bija tā, ka viņi spēlēja vairāk un pārējie mazāk.
Es spēlēju visus, spēlēju vairāk, man liekas, kā 30 minūtes katru spēli. Otrajā gadā. Pirmajā drusciņ mazāk, jo tur bija mums daudz labi arī špīleri. Tad bija vairāk sadalīts, bet jau bija visu darīja. Gan mazākumā metienus bloķēja, gan vairākumā kā aizsargs spēlēju uz metienu. Tāpēc bija, tādā ziņā bija interesantākā man vismaz personīga sezona. Bija daudz spēles laiks, viss gāja no rokas tādā ziņā, daudz gola, daudz piespēles, laba aizsardzībā un bija tāda laba sajūta. Krišs tajā sezonā arī tur spēlēja? Nē, Krišs tikai pirmajā bija sezona. Tad viņš aizgāja prom vai viņu aizmainīja? Es nezinu, viņš vienkārši uz Eiropu pārcēlās. Nezinu, vai viņu, kas bija sadarbība vai pārtrauca, vai viņš pats negribēja, to es nezinu. Tev negribēja dot tur OHL kapteiņu godu? Tie otrajā sezonā, ja jau tur, līderis bija? Man gribēja, bet es pats negribēju, jo man likās, ka kapteinim jābūt kādam, kas jau komandai vairākus gadus bijis pirms maniem. Un tad mēs divi tā bijām. Tur tādu, kam gribēja dot, un tad es teicu, lai dod Mesjē. Tā kā viņš bija arī. Viņš bija mana vecuma, bet viņš jau līgā bija jau 4. sezonu. Tā kā, tad es uzskatīju, ka viņš arī angļu valodā labāk runā, tāpēc man tas nebija tik svarīgi. Un kāda bija sadzīves apstājas, kur tur pats dzīvoja? Mēs dzīvojām ģimenēs visi spēlētāji. Vienīgi, ja tev reāli bija tā, ka tu biji no tās pilsētas, kurš, var teikt, nebija neviens. Varbūt viens spēlētājs komandā, cik es atceros, bija no Misas augus pats. Bet tā viss dzīvo ģimenēs. Un pirmajā gadā, kad mēs Toronto spēlējām, man ģimene bija. Mēs divi tā dzīvojām vienā ģimenē, bet ne ar Krišu. Krišs dzīvoja citā ģimenē, Misas augā tieši, pie kā es dzīvoju otrajā gadā pie viņa ģimenes. Viņš vairs nebija un kontakts ar to ģimeni vēl joprojām ir ļoti labs. Viņi bijuši ciemos uz Latviju un es pie viņiem pavadīju visu Ziemassvētkus, kā AHL spēlēju, var teikt. Tā kā, tas tāds sākumā man nepatika tā doma, jo, kad es pirmajā gadā braucu, man aģents teica, ka man būs dzīvoklis savs Toronto. Tad, kad es atbraucu, komanda nekādā gadījumā nepiekrita tam, tad man vajadzēja ģimenē dzīvot. Bija domāju, ka būs baigi slikti. Īstenībā ar tām ģimenēm tu jūties vairāk kā mājās. Un tu vienmēr uztais ēst vakarā. Nav pašam nekas jādara tādā ziņā. Tu pats, protams, visu kārto savu istabu un visu, bet tu esi tā kā ģimenē. Tā kā mājās tev mamma taisa ēst vakariņas, nevis tu pats, bet viss bija tāda zolīta. Ļoti draudzīgas attiecības, jā. Jā. Pirmā ģimene ar tiem, var teikt, kontakts nav, jo tur mums gāja dažādi ar viņiem. Tā kā mēs divi bijām plus varbūt. Tā kā, bet ar to ģimeni, kuras otrajā gadā dzīvoja, vēl joprojām labas attiecības. Un pēdējā sezonā OHL bija tāda, var teikt, pusē OHL, pusē AHL. Kā tā bija sezona? Es sāku AHL to 3. sezonu tur un vienkārši man pirmais tāds pilnais gads tur bija. Komanda bija savākt ļoti spēcīga priekš Binghamtons un nezinu, vienkārši man, ja deva spēlēt, tad man deva 4. maiņā spēlēt apmēram minūti. Spēles laiks bija tur citreiz vispār pat minūti, nebija vienreiz izlaida laukumā pa spēli. Un es pēc Ziemassvētku pārtraukuma, kas bija 35 spēles, laikam bija nospēlēts regulārajā sezonā. Es sazvanījos ar aģentu, es biju tieši Toronto, satikos ar treneru junioru, viņš bija Kanādas U20 izlasē ielikts kā treneris. Tad mēs sarunājām, tas vienkārši, lai nesādētu uz soliņu visu sezonu vai tribīnēs, ka es pabeigšu sezonu junioros. Īpašniekam tas arī patika, tāpēc, ka viņam gan Otavas, gan junioru komanda pieder. Tā kā pašam arī izdevīgāk. Vienkārši vienalga, vai tu saņem naudu, piemēram, AHL man maksāja, junioros tu naudu nemaksā.
Bet spēlēt man gribējās, un man jau bija tā, ka man jau tas nervu sabrukums gandrīz sākās, ka tev katru dienu tu nāc notrenējies, bet spēlēt nedod. Jo tas treneris spēlēja vienmēr 3 maiņās, tas viņam bija kā likums un izlaida 4. maiņu tikai tad, ja kauties vajadzēja. Bija vienā maiņā Jablonski. Tā kā vienmēr, kad mēs izlacām laukumā, tad vai nu viņš sāka kauties, vai viņš vienmēr noraidījumu dabūja. Tā kā pēc tam varēja vairāk netika laukumā. Kāds Jablonskis bija kā cilvēks? Viņš ir draudzīgs, es viņu ļoti labi pazīstu, cik 4 sezonas kopā ar viņu nospēlēju. Viņš nekad Ziemeļamerikā, protams, nebija tāds, kā viņš te Krievijā uz ledus bija. Viņš vienmēr bijis normāls džeks, ģērbtuvē draudzīgs, ārpus laukuma arī draudzīgs. Vienmēr bijām vakariņās kopā gājām. Es vienkārši, man liekas, ka tajā Krievijā tur līgumos salikti tādi punkti, kad jo trakāk viņš tur uzvedās, jo vairāk, man liekas, naudu viņš nopelnīja, tāpēc varbūt. Bet tā nekad dzīvē viņš nekādus nevienu nemēģināja satraumēt pretinieku, viņš vienmēr kāvās tikai ar tādiem pašiem kā viņš. Krievijā viņš tur kāvās uz ielas arī, skatījos video. Jā, tas bija, jau viņš tur mēģināja. Neuzstāt, jo pirmajā sezonā, tajā pussezonā, kaut kādas punktus arī iekrāja. Es man liekas, tur 1 vai 2 golus iemet, bet sanāca kaut kā, kad izēja laukumā un ar augstām kājām kaut kur pieslēdzies. Kaut kur atdeva, kaut kur paveicās, kaut kur nepaveicās, bet tādā ziņā grūti ir kaut ko izdarīt, kad tu sēdi uz soliņu visu laiku. Tev kājas jau vienalga, tu tur pietupienus var taisīt, netaisīt, ja tu neesi spēles ritmā, tad grūti ir kaut ko izdarīt. Arī pašpārliecinātība par sevi pazūd. Tas tāds, jebkuram, man liekas, sportistam, tas ir pašpārliecinātība. Nedrīkst būt pa daudz, bet viņai ir jābūt kaut kādā ziņā, jo ja tev galīgi nav nekā, tad tu jau netici pats par saviem spēkiem. Bet atceries savus pirmos vārdus vispār? Vai pirmos vārdus AHL? Jā, es atceros, tie bija pēc pirmās sezonas junioros, kad man izsauca uz AHL. Tur bija palikuši, 11 spēles. Es tajā spēlēju 2 golus pat iemetu. Pirmie bija 2-1 izgājām, man atdeva uz tālo štangu un es iemetu. Un tad otros tajā pašā spēlē overtājumā uzvars un golu. Un tad treneri tev nepacēla augstākā maiņā, neskatīja? Tā jau bija man. Es biju pirmās 2 spēles, spēlēju kaut kādā 4. maiņā, un tad man jau lika 3. un tajā spēlē, kur es 2 golus iemetu, bija 2. maiņā ielikts. Tas bija viņiem, tas bija tas treneris, pie kā es pēc tam junioros spēlēju. Viņam patika man spēle, un uzreiz, kā bija citas sajūtas, ka tu spēlē 4. vai tu spēlē 2. maiņā. Viņiem arī, viņi bija galīgi pēdējie jau līgā tajā gadā, tāpēc tur treneris teica, jādod vismaz jaunajiem uzspēlēt, kas te varbūt pēc pāris gadiem būs. Bet tā arī tev pēc tam arī nokrita lejā uz 4. atkal, jā? Tāpēc, ka jauns treneris bija AHL, pēc tam viņš atnāca un tur bija arī spēcīgs sastāvs. Bija 3-4 gadu vecāki visi. Man bija 19 gadu pirmajā sezonā, kad es spēlēju. Vispārēji jau bija 24-25 gadīgi, var teikt. Un cīnījos, kā labi draudzības spēles ļoti labi nospēlēju. 2. maiņā bija ielikts 3., 2. Bet, kad sākās sezona, tad no NHL nosūtīja no nometnes lejā dažus spēlētājus, un viņi tā kā paņēma pirmās maiņas, tad visi pa maiņu nokritās. Bet pēc tās sezonas tu AHL nostiprinājies? Tad pagājies aizbraucu junioriem, un tad nākamajā gadā jau bija vēl cīnījos tur, bet man liekas, tajā gadā treneri, to AHL treneris, kas bija, viņi izcauca uz Otavu, viņš bija galvenais tur, un nākamajā gadā es atbraucu, bija jau AHL vēl cits treneris, un sākumā arī bija tā, kad es tur spēlēju 4., 3. maiņā, un tad jau es pierādīju, un sezonu pabeidzu 1. maiņā ar kopā, un savācu arī diezgan normāli punktus, kaut kāds 50 vai 40 tur. Un pēc tam tā lēnām nostiprinājāmies sastāvā. Tā bija arī tā sezona, kur tu vienu spēli nospēlēji NHL, jā? Jā. Atceries, kā tev tur izsauca? Sākumā tur
Visu to sākumu es neatceros. Es atceros, ka es atnācu uz hāli, pārģērbos, jau gāju tā kā uz trenažiešu zāli, un tad treneris iesauc iekšā ofisā, un viņš teica, lai es braucu mājās, savācu mantas kaut kādas līdz uzvalku, un visu tā, ka man pēc pāris stundām mašīna būs pakaļ, tā kā braukt uz Ņujorku. Kā tur, kad ieradies Ņujorkā, kāds tur? Es ierados Ņujorkā, bija kaut kādi 7 vakarā, komanda bija no Otavas ielidojusi viesnīcā, un tad es aizgāju uz numuriņu, noliku somas un gāju ēst vakariņas. Es nevienu nesatiku tajā vakarā. Es tikai no rīta zināju, cikos ir autobus uz hālu, uz rīta treniņu, un tad jau no rīta satiku visus pārējus. Kā tev tur pieņēma visi? Neko, kā jau vienmēr, ka kādu izsauc, visi draudzīgi apsveic, un tad jau pienāk spēle. Kā tur bija būt vienā ģērbtuvē, tur ar Spēcu, Alfredsonu, kā tur? Spēcu, Alfredsons, viņi neviens nebija, man tajā reizē bija, viņi bija traumēti, tāpēc arī man izsauca. Un, kas bija no Kovaļovs, bija tur Filips, Gončars, Gončars vēl nebija. Daudz bija, kā bija patīkami, kā es jau nometnēs, viņus visus pazinu no nometnēm, bet tas bija vienkārši tādā ziņā. Tu sēdēji, tur skatījies, tu jau biji drusciņi satraucies pirms laika vēl, nevis par to, tu biji satraucies nevis par to, kā tu nospēlējies, bet, kā tu, apmēram, ko tu darīsi tajā ģērbtuvē. Bet bija arī daži jaunie, tur Zeks Smits, ar ko es kopā biju Binghamtonā bijis, viņš man tur visu parādīja, kur kas stāv, ko katrs dara, tā kā tas viss tā ātri pagāja. Bet tā arī bija vienīgā spēle un viss. Es kopā aizlidoju vēl ar viņiem uz Monreālu, notrenējos, nākamajā dienā bija jābūt spēlei, un tad no rīta treniņā bija sastāvā, un tad uz vakaru, kad jau bija jānāk uz spēli, tad Alfredsons tomēr varēja spēlēt. Tā kā muguru pārgāja, un tad man nosūtīja lejā. Nebija tāds škrobis, ka tikai viena tāda spēle? Bija, bet, es jau biju priecīgs arī par to vienu, jo man sākumā neticējās, ka man iedos vispār kādu spēles tajā gadā. Kā tev bija tā spēle? Tur bija 4. maiņā vai? Jā, 4. maiņā bija es, Zeks Smits un Donovans. 1. maiņā gandrīz golu iemetā. Zeks gandrīz piespēle dabūja Zekam atdeva, un viņš pārlikni trāpīja, bet varēja arī man uz tālo stāvu vadot, tur tukšos vārtos iemets, ja viņš būtu redzējis, bet tas viss pagāja tik ātri, un tu tur tā esi satraucies, ka tu mēģini tur ar visu ātrumu slidot visu laiku, bet tu pat nepadomā, kur. Tā kā bija interesanti. Un tad nākošais gads tev bija īpaši, jo AHL tu izcīnīji Kaldarkāvus. Kāds tas gads bija? Tas bija tādā ziņā, tāpat kā junioros, man 2. gads bija tad interesanti, ar ko tu esi gan līderis, gan melnā darba darītājs komandā, gan mums bija labs kolektīvs, mums bija viss tādā ziņā gāja, kā tu vēlētos, un mums bija, tas gads pagāja nenormāli ātri priekš tā, ka mums viņš bija 10 mēneši gandrīz garš sezonu, 10 mēneši vilkās, un bija nenormāli inčīgi, tu katru dienu nāc. Bija foršs treneris, mums bija jautri treniņi tādā ziņā. Visi strādāja kārtīgi, nebija tā, ka luni laida un tur jokus zina, bet visi kārtīgi notrenējās, bet treniņi bija interesanti. Tā mēs kaut kā nejaušām visu to salikām, neviens mums neticēja, ka mēs pat playoffos tiksim, un bija palikuši vēl 4 spēles. Mēs bijām kaut 3 punkti ārpus playoff zonas pirms playoffiem, un tad mēs visi 4, man liekas, arī vinējām beigās pret ļoti stiprām komandām. Tikām iekšā kā pēdējie. Protams, mums jau pie 1. raundā jau 3-1 pirmajā sērijā jau bijām iedzinējos. Neviens jau ar mums neticēja, vinējām. Kāpēc? Paši ticējām, neviens cits neticēja mums. Tā kā mēs gājām cīņāmies, mums bija daudz jaunu un daudz tādu pieredzējuši spēlētāji, AHL spēlētāji. Un tad bija tas līmenis, kur vecie pavalk jaunos, jaunie pāri vecajiem kopā. Un bija nenormāli tāda jautra sezona. Un tā mēs kaut kā pa raundam līdz galam tikām.
Kāda bija tā regulārā sezona, salīdzinām ar izslēgšanas spēlēm? Tur jūs bija tikai divas atšķirīgas komandas vispār? Jā, mums tā kā regulārā sezonā bija daudz izsaucas spēlētājus uz Otavu. Bija gan arī 6 uzbrucējus izsauc uz Otavu, jo viņi sāka pārbūs periodu. Tad mēs palikām ar pusi AHL, pusi East Coast līgas spēlētājiem. Tas vilcējs spēks tur bija. Mēs palikām gan 4-5 no tāda pamatsastāva, kas varēja tur mest iekšā. Bet tie spēlētāji, kas bija no East Coast, viņi ļoti labi iedarojās mūsu sistēmā un arī labi spēlēja. Tad mēs kaut kā turējām to savu vienu spēli vinnēja, vienu zaudēja, divas vinnēja, vienu zaudēja. Tā kā turējāmies pie tā pusi uz pusi apmēram. Tas bija galvenais. Un tad jau uz beigām mums iedeva dažus spēlētājus apakaļ, paņēma citus, iedeva tos. Un tad tā rotējās, bija daudz dažādas izmaiņas sastāvā. Bet regulārā sezona bija savādāk, protams. Un tad playoffos bija viens kodols un visi bija apakaļ. Un tad jau tur tikai dažas izmaiņas sastāvā bija visu playoff laikā. Es tā skatījos arī video, kad jūs bijāt diezgan atraktīva komanda, tur ģērbtuvēs pēc uzvarām. Varīt īpaši. Jā, mums bija daudz savu iekšējie tādi joki pēc spēlēm un daudz arī tādas lietas, kā strādnieku ķiveru došanas vienotram. Tā kā bija par ko strādāt. Vienmēr gribējās vinēt, lai tā jautrība būtu ģērbtuvē pēc katras uzvaras. Pēc tā čempionu gada tevi uzreiz paņēma uz NHL nākošajā sezonā? Nē, bija ilgas pārunas par kontraktu, jo visa tā vadība arī bija smieklīga. Man tajā gadā nereiz neizsauc visus spēlētājus, var teikt, visus uzbrucējus izsauc uz Otavu un pat tur tādus, kas 4. maiņā spēlēja. Man tā arī neviena spēle neiedeva augšā. Bet tā kā play-off sākās, tad viss tā NHL vadība bija lejā skatīties, jo viņi jau ļoti reti, kad atbrauc. Tāpēc play-offiem man tur nāca, visu teica, tu esi tur NHL spēlētājs, man no vadības, un tie ģenerāli menedžeri, jā. Un tā, kad sākās kontrakti, visiem sāka dot vienvirzienu kontraktus. Man, protams, iedeva tikai divvirzienu, un tad es pateicu, ka es uz divvirzienu tāpat nebraukšu apakaļ, jo nebija, ja visi spēlē augšā, atkal spēlēt AHL, es negribēju. Tad tā beigās sarunāja kontraktu, kur, ja man nav noteikti spēļu skaits līdz noteiktam datumam, tad es varu atgriezties Eiropā. Es tā kā gribēju vēl palikt pacīnīties, jo zināju, ka es esmu tuvu, bet vienkārši gribējās kaut kādu garantiju arī. Tad es aizbraucu apakaļ, labi aizvadīju nometni. Pēc nometnes treneris teica, ka viņam ļoti labprāt gribētos man atstāt, bet tas nav viņa lēmums, ka to ģenerāla menedžers ir izdomājis. Un tā arī man teica, lai man nosūta lejā, un ja es labi parādīšu tev atkal, tad man izsauks atpakaļ augšā. Un tad es aizbraucu un pirmajās 4 spēlēs iemetu katrā golu. 7 spēlēs savāc 7 punktus pirmajās, un tad man izsauc atpakaļ. Tad es paliku visu sezonu no to. Daudziem jau Latvijas iedzīvotājiem vispār arī likās, tagad būs izsaucis NHL, bet tad atkal tev nosūta lejā. Jā, tas bija tīri formalitāte, tāpēc, ka man bija pāris dienas pirms man izsauc. Man gudrības zobi sāka līst ārā, un man visi vaigi sapampa, un nevarēja ne paēst, neko, man nenormāls sāpes bija. Tad AHL daktari sarunāja man, ka man izgriezīs viņus, jau bija tā kā noliks datums un viss. Tad man pēc dienas izsauc uz NHL, es aizbraucu, protams, man tur iedeva tās precēta tabletes un aizvadīju tur 5 spēles, un man jau viss tas pampons bija nogājis. Tā kā viņi tie gudrības zobi palien, sapams, un pēc pāris dienām viss nomierinās. Un te jau, ka man viss bija nomierinājies, tad man pateica, ka man jābrauc lejā un jātais gudrības zobi, un pēc tam būšu atpakaļ. To pabrīdināju, un tas bija tikai tā tīri aizbraukt, sataisīt zobus. Pēc tam pēc atgriešanās aizvadīja pilnu sezonu, nevis pilnu, tā, ka viņi izvēr pilnu. Kā tur bija, kā atšķirās no tā, gan, ka tu viens spēle nospēlēs? Atšķirās ar to, ka bija pirmkārt cits treneris, pie kā spēlēja, viņš uzticējās ar sevišķu sākumā. Es kaut kādas 17 spēles spēlēju 3. maiņā kopā ar tiem džekiem, ar ko es spēlēju AHL. Un bija jautri, mēs gan golus metām, gan aizsardzībā labi spēlējām. Ļoti labi maiņa mums bija.
Un tad pēc tā 17 spēlēm sāka nākt no traumām ārā daži spēlētāji un tā kā nobīdīja man uz 4. maiņu. Un tad jau, protams, bija citas funkcijas. Tad golus iemest bija grūtāk, aizsardzībā bija grūtāk. Nu, viss bija tā kā jādara vienkāršāk. Ir ripa, tur iemet zonā, aizēja, ieliec kādu bortāju, mainies apmēram. Tad es tikai reāli paliku pa mazākumu spēlētāju. Tur var teikt, viss mans spēles laiks no savām 6-7 minūtēm var teikt bija mazākumā. Tas bija arī tas, kāpēc man paturēja tur. Iepriekšējā sezonā jums tur komandā līderis bija Korijs Loks, laikam. Bet es tā skatījos, ka viņš tikai NHL aizdīja 10 spēles. Kāpēc tā, ka AHL tu esi rezultātīvs, bet uz NHL tev vispār var teikt neizstāsts? Tas ir tas pats, kā junioros teica, ka ir jābūt. Viņš, piemēram, Korijs Loks, viņš ir ļoti labs vairākums spēlētājs. Viņš savu lielāko daļu punktu savāc vairākumā, bet viņš, piemēram, atpakaļ aizsardzībā negrib skriet. Viņš negrib tur strādāt, necīnās. Un, lai viņš dabūtu to pozīciju, kādu viņš spēlē AHL, NHL, viņam ir jāizstum, piemēram, no sastāvu tāds Specekas vai Alfredsons, kas ir to pašu tā kā pozīciju spēlē vairākumu. Un tas ir viņam grūti. Un, piemēram, 4. vai 3. maiņā spēlēt viņš tādā ziņā nevar, jo viņš ir maziņš augumā, viņš necīnās, viņš apakaļ neskrien, fiziski nevalk tādā ziņā līdzi. Tāpēc vienmēr tā ir, kad no AHL lielākā daļa spēlētāji izsitās uz NHL tie, kas ir tādi vispusīgi spēlētāji, kas gan var. Ja tev ielikt 2. maiņā aizlāpīt caurumu, ka tu vari atdot, iemest kādu golu, bet ka tavu pamatu funkcija apmēram būtu 3. vai 4. maiņā un kapā. Atceries savus pirmos vārdus NHL? Protams, tos nevar aizmirst. Dabūju ripu vidējā zonā, mēs tā kā Zaks Smits izsit spēlētājiem ripu, es viņu paņēmu, iegāju zonā. Tas bija jau maiņas beigas, un Zaks arī bļāva, lai es metu uz vārtiem, lai tā kā svilpi dabūtu, lai mēs varam nomainīties. Un es tā kā nobremzēju un metu uz vārts metu ar domu tādā ziņā, ka viņš noķers viņu un būs svilpi. Un tad jau viņi ielidoja. Sanāca drusciņi kuriozi, bet gols ir gols. Ko komandas pēc teica? Neko apsveica laikā, pēc spēles apsveica un pirmo ripu atstāja. Viss tā pa piemiņu paliek. Kā atšķīrās tur sadzīve NHL no AHL? Kā jūs tur dzīvojāt? NHL jau, protams, viss ir daudz augstāk. NHL, pirmkārt, viss tā attieksme pret hokeju, tur ģērbtuvēs, viss tev ir. Tev nav pilnīgi ne pa ko jādomā. AHL arī, protams, ir augstā līmenī, tev tādā ziņā inventārs viss ir, bet tu dzīvo diezgan, sevišķi Binghamton, diezgan briesmīgi pilsēta, tādā ziņā maziņa. Tur tā grūti bija dzīvot, vienkārši tev nekā nav, neko darīt, neko. Tu pēc halas aizbrauc mājā un skaties televizoru visu dienu vai pie kompi sēdi. Bet Otavā tur jau viss bija tādā ziņā pakārtots hokejiem. Tev daudz visādi izbraukumi, brauc uz labām pilsētām. Te vakariņās ar komandas biedriem kaut kur tev dienas naudas ir viss lielākas tādā ziņā. Tu var atļauties paēst labākā restorānā nekā AHL. Mums veda vienkārši pirmajā autobusu pieturā apmēram izlaida un pabaroja. Cits tas ir viss. Bija daudz, protams, interesantāk. Kādi bija tās lielās zvaigznes, vai teikt, Alfredsons? Viņi visi ir draudzīgi. Viņi visi ir tā kā pārējie komandas biedri, jo viņi ir tajā līgā bijuši tik daudz gadus, ka viņi izbauda to katru dienu. Es jau saku, piemēram, AHL mums bija varbūt cīņa katram pa sevi drusciņi, lai tiktu augšā. Tagad jau tu esi NHL, tu cīnies arī, mēģini savu vietu nosargāt, bet tu esi draudzīgi, visi ir draudzīgāki, jo viņi tā kā izbauda hokeju. Tajā sezonā tev arī sanāca uzstāt pasaules čempionātā? Vai tas bija nākošajā? Nē, man sanāca, tas bija Zviedrijā, jā. Es Zviedrijā biju uz pasaules čempionātu. Kāds tas bija čempionāts? Bija interesanti. Pirmkārt jau bija Nolands kā treneris, kurš bija pirmais kanādietis, kas trenēja izlases. Tā kā bija grūti, jo mums daudz spēlētāji neatbrauc un traumu dēļ. Un mums jau Latvijā ir tik maz tās
tas kandidātu loks, ja mums neatbrauc daudz līderi, tad mums ir ļoti grūti pacīnīties ar tām pašām komandām kā Norvēģija, Dānija. Ir ļoti grūti, jo viņiem ir arī labs hokejs. Un, ja mums ir visi un viņiem visi, tad ir vienmēr jau ir sīva cīņa. Tā kā mums nebija, tad dabūjām pa muguru diezgan labi no visiem tur. Pats sākumā pacīnījāmies ar kaut ko, bet beigās tā viss diezgan vāji aizgāja. Visi komanda tā noplaka, ja? Ne noplaka, bet mums tādā ziņā kaut kas tur neaizgāja. Tāda pateikt, mēs tur 3 spēles pēc kārtas gandrīz golu nevarējām iemest. Kā bija mums arī labi spēlētāji un atradumi labi bija. Miks Indrašs izšāva un parādīja, ka viņš var spēlēt. Sprukts, Miķels, tur bija mūsu maiņa, kā labi spēlēja, bet, tā arī negāja vārtos, un tad jau tā visi sāka neticēt sev. Bija grūti. Daudz sāka meklēt vainu arī treneros, tur Ābolā, Ignaķievā, un arī Spruktā, ka viņš tur kāds kapteinis ir. Tas ir vienmēr, kad tas jau ir mums latviešiem, man liekas, asinīs. Tas ir, kad neiet, mēs viens otru esam gatavi apēst ne tā viena vietā, lai kaut ko saliedētos un darītu, risinātu problēmas, tad viens otru sāk apmēram apēst. Svaigu gaļu ieraudzījuši. Un tas ir visur tā. Tajā pašā Dinamo vienmēr, kad Dinamo vinē, tad Dinamo ir labākā komanda pasaulē, kad zaudē pāris spēles pēc kārtas, tad visi ir jāatlaiž no darba un tas maz vai jāpak. Tas vienkārši ir, man liekas, latviešu instinkts. Nevis gudri pasēdēt, izsacināt, kas ir pie vainas un kā to atrisināt, bet vienkārši uzreiz būt ekspertam un tur vienkārši atlaist no darba visu. Šo sezonu NHL tu uzsāki Otavā, bet tev beigās aizvanīja, kāpēc tā? Es saku, ka atbrauc ļoti labi aizvadīja nometni un domāju, ka viss būs ideāli. Tad pēkšņi 7 spēles man atstāja malā un spēlēja citi spēlētāji, kas nebija nekur pat sezonu, lokautā nespēlējuši neko. Nezinu, grūti bija. Cīnījos par to sastāvu, ieliku spēlēt, iedevu tur 7 minūtes uzspēlēt. Kā labi nospēlēju, nākamajā spēlē atkal izņem ārā. Tā kā, grūti, es nesapratu. Gāju runāties, kas pie vainas, neviens neko neteica, viss bija labi. Un tad jau pienāca tā spēle, kuras pret Bostonu nospēlēja 16,5 minūtes, iemet golu, bija +1. Trešajā maiņā spēlē uzreiz bija cita spēle. Nākamajā dienā atnāca Hallu un atkal nebija sastāvā. Tad 2 spēles atkal neielika spēlēt. Tad es sapratu, ka vairāk nav vērts sēdēt un gaidīt un cerēt, ka būs viss normāli. Tad es zvanīju aģentam un teicu, ka viņš mēģina aizmainīt uz citu komandu. Beigās viņi sarunāja, ka man izliks veivaros un paveicās, ka man savāca. Un lokālu laikā tu spēlēji Dinamo un pēc tam, kad aizbrauc, tā izteicies, ka tu biji domājis, ka citādāk tā Dinamo komanda ir, kad viņa nebija saliedēta un... Nē, es saku vienkārši, tas bija tāds gads, kad grūti gāja un nebija, jo Dinamo katru gadu bija play-offos tikuši un vienmēr ticēja saviem spēkiem, un tā kā sāk iet grūti, un tāpat kā mums izlasē kaut kas negāja drusciņu. Bet pieredzēja, viss bija ideāli, tādā ziņā izbaudīt arī tādu vajadzēja, kad neiet un kad ir gatavi apēst visi fani, un tā kā tas viss nāk par labu karjerai. Un pēc tam, kad tu aizbrauc, pateici to, Gunts Galviņš tur, Karsums arī tur tā izteicās, ka aizbrauc Daugaviņš, un tagad viņš tur runā kā to komentu. Nē, man liekas, ka tur atkal ir pārpratuši, kā mēs runājam, kad es jau neteicu neko sliktu par kapteini. Es teicu, tas bija tā, ka mums bija grūti visiem savākties kopā kā komandai. Nevis tur kapteiņa vaina bija vai kaut ko, un Mārčs to pats zināja. Mēs tagad visi 3 esam ļoti labi draugi, un vienkārši bija tāds laiks, kad pat bija gan Guņam kā kapteinim bija grūti savākt komandu,
Tāpat arī Mārčam pēc tam viņam iedeva kapteini, arī nekas īpaši mums nemainījās, bet kā kaut kas labāk, un tad sāka tur apmēram no labāka aizsarga galviņu uztaisīja pa sliktāko tikai tādēļ, ka viņš zaudēja kapteiņām, kas arī bija diezgan smieklīgi. Nu, tas viss ir arī daudz, kur arī cilvēki lasot negatīvu pa sevīm jau sāk neticēt sev, varbūt tāpēc viss tas bija tā. Neko sliktu es nebiju domājis, nevienu neaizskart, neko. Tas vienkārši bija tas, ka mums nebija tik saliedēts kolektīvs, lai mēs varētu vinēt. Un varbūt kaut kur neticība sev sākās, varbūt tāpēc visi tā vairāk katrs pa sevīm bija. Un tev tā sezona tā aizvadītā bija diezgan gara, var teikt, visu gadu pilnu. Kā bija playoffos Bostonas sastāvā, kad tu spēlēji finālā? Nu, bija, tā kā es pats spēlēju, tas jau bija, protams, daudz interesantāk nekā no malas skatīties. Un, tā bija jauna pieredze, tā bija cīņa ar sevīm, tagad tev ir nogurums, sakrājies jau, visi tik gari bijis, tu esi malā nosēdējies, nav tev tā pašpārliecinātība pa sevīm tik liela, jo vienu dienu tu esi sastāvā, nākamajā tu var nebūt, tāpēc, bet pieredze, tas bija kaut kas tāds, ko tu visu dzīvi esi gaidījis, kad tu izies laukumā un tur pie tiem nenormālajiem ātrumiem, kas tajos playoffos tur ir un spēka spēles. Tur varēja viss tas beigties drusku savādāk. Varēja paveikties, varbūt golu iemets, varbūt būtu kausu vinnējis, bet tas viss ir tikai tagad var domāt, kā būtu, ja būtu. Vienkārši tādā ziņā jāizņem no tā labais ārā tā pieredze un jāskatās uz nākamo gadu. Daudz noteikti tev jautāšu par to epizodu pirmajā fināla spēlē. Tā jau noteikti izrunāta ir, bet kā tev bija pēc tam, kā tu atpūpies pats? Nebija grūti? Nē, saku, tajā pirmajā naktī gulēt, var teikt, nevarēja aizmigt, jo tev tāda šansa pienāk reizi dzīvē un tu zini, ka tu vari iemest, bet un tu neiemet. Tas ir sāpīgi, bet nevaru uz tā tagad sēdēt un katru dienu domāt, ka man bija tāda iespēja. Jādomā bija, kā iemest golu nākamajā spēlē, ja man iedod iespēju, lai reāli, lai varētu tā kā parādīt, ka tu vari. Tas nebija tāda nejaušība. Pēc tam tev treneris arī tā vairāk neuzticējās, cik daudz pēc minūtēm varēja skatīties? Tas tajā otrajā spēlē mazāk spēlējām, jo tur jau bija cits rezultāts. Tur bija viens visu spēli, un tāpēc viņš pārgāja 3 maiņās. Nezinu, arī varbūt arī neuzticējās, pēc tam jau neticēja vairāk, ka es varu iet. Nezinu, varbūt domāju, ka es salūzu, bet to es nezinu, to viņš man neteica, tā kā grūti pateikt. Kāda bija tā pēdējā spēle, tu vēroji no tribīnēm, kad Čikāga iemet, cik tur 17 sekundžu laikā iemet vārdus? Mēs jau bijām tad ģērbtuvēs, kad palika, jo bija 1-0, mēs bijām priekšā, un parasti mēs kaut kāds 6-7 minūtes līdz spēles beigām jau esam ģērbtuvē. Tas bija šoks, tu tā kā domā iemet vienu, labi, vēl mums tāpat viss pārsvars, var teikt, bija mums visu spēli, un tad čaļi overtājumā izvilks. Un tev vēl viena tā kā augsta duša. Tev sezona reāli beidzās ar tādām tā kā neveiksmīgām kļūdām. Bet viss beidzās, bet tev līguma to nepiedāvāja Bostonā. Kāpēc viņi tev saka no teica, ka kā piedāvājas? To jau es skaidroju pirms tam, kad viņi negribēja, lai mani tā kā izčakarēt. Un Zolīdi pateica, ka ja viņi man to kvalifikāciju izteiktu un viņiem nebūtu nauda, viņi nevarētu ar maniem vienvirzienu līgumu noslēgt, un es paliktu vienkārši vai parakstīt 2 virzienu vai braukt uz Eiropu. Tā tagad vismaz viņi saka, ka viņi neko vēl nav tādā ziņā padavušies uz manīm, ja būs nauda parakstīs, bet tajā pašā laikā atļauj man ar citām komandām runāt. Tu jau meklē kādas komandas jau esi atradis? Aģents ved pārunas, es īpaši tajā darbā neiejaucos, viņš zvanīja, ka kaut kāda interese ir, tā kā ka būs vairāk ziņas te redzēs. Bet no Dinamo īpaši nav, ja? Dinamo neinteresējās, ne. Ko darīji vispār brīvajā laikā, tagad vasarā? Es atlidoju
Man reāli gan pāris nedēļas tik bija atpūsties ar ģimeni un draugiem. Aprecējos un tagad jau trenējos. Tā kā ļoti īsi un nekas daudz nav izdarīts. Un ko tu gribi sasniegt pēc kādiem 5 gadiem apmēram? Pēc 5 gadiem, ko es gribu sasniegt? Jā, 5 gadu griezumā. Vēl gribu uzspēlēt noteikti NHL. To es gribu tā kā darīt, kamēr es varēšu. Es nezinu, 5 gadu es gribu, ko karjerā gribu sasniegt. Karjerā, vinēt kausu NHL. Protams, būtu arī interesanti pasaules čempionātos pacīnīties par medaļām un olimpiādēm. Tas ir tādi sapņi vairāk nekā, ko es gribu sasniegt. Tas ir kā karjeru vedīs, un pie tā mēs smagi strādājam visu laiku un cerams, ka sanāks kādu dienu. Kā vērtēs savas izredzes Sočos spēlēt? Ja vajadzēs un varēšu, nebūšu traumēts, es labprāt brauktu un spēlētu un palīdzētu, ja būšu vajadzīgs. To jau tas treneriem būs jāprasa. Labi, paldies par interviju, lai tad veicis ar klubu un tad cerams arī būs Stanley Kausa. Paldies!